Mēs šeit ar mācītāju teologu Ilmāru Hiršu turpinām domāt par dzīvi un par teoloģiju, domājot par šo visu laiku, kurā mēs esam. Es gribētu, ka mēs sākam ar šo tēmu. Kāda ir tā draudzes loma, kā tā ir jāizskatās pēdējos laikos? Varbūt tai būs jāaiziet pagrīdē un kaut kā jātransformējas. Ilmar, ko tu par to domā? Draudzes loma pēdējos laikos. Mm. Ļoti, ļoti nopietns un ļoti svarīgs jautājums tieši šodien. Mūsdienās, mūsu laikam. Par pēdējiem laikiem, pēdējo laiku zīmēm, par to, kad Jēzus pats nebūt nekur, nemāc mūs pareģot nākotni pēc apokaliptiskām zīmēm, tad Jēzus visu laiku saka mums tādus nopietnus brīdinājumus, saturošus vārdus. Viņi nolūksi brīdināt un pamācīt, lai mācekļus sagatavotu tam, kas notiks. Es teicu, ka pēdējie laiki, manuprāt, sākas ar Jēzus nāvu un augšāmcelšanos, jo izmainās glābšanas nosacījumi. Jeruzālēmas templis vairs nav glābšanas vieta. Dieva žēlastība vairs nav iegūstama caur dzīvnieku upuriem templī. Un tad, nu tas, ko Jēzus mums saka, ir neiekritīsim viltus praviešu slazdos, nebaidīsimies tad, kad dzirdam par kariem un karu daudzināšanu, bet esiet novodā un lūdziet Dievu. Un šajā situācijā tā tad ir draudze. Tā vispārējā situācija un vispārējā notikuma attīstība pēc Jēzus sacītā un pēc atklāsmes grāmatā uzrakstītā attiecībā uz draudzi, mēs varētu teikt, ir sekojoši. Ļaunums pieņemsies. Atklāsmes grāmata rāda, ka izveidosies kāda pēdējo laiku impērija. Man bieži uzdod jautājumu, vai tā ir Eiropas Savienība. Es atbildu nezinu. Bet katrā ziņā kaut kas līdzīgs tādai pēdējo laiku impērijai viņai jānāk, viņai jāizveidojas. Nākamais, ko rāda atklāsmes grāmata, šajā pēdējo laiku impērijā, kas būs politiski valstisks veidojums, tur būs valsts baznīca. Valsts baznīca. Šodien mēs skatāmies savā zemē, baznīca šķirt no valsts. Šajā pēdējo laiku impērijā eksistēs būs valsts baznīca. Ir jau diezgan daudz valsts, kur mēs varam to redzēt. Jā, bet tas ir daudzas valstis, bet šeit runa par impēriju. Tad nāks Antikrists, un šī valsts baznīca tiks iznīcināta. Valsts baznīcas vietā tagad būs Antikrists, kuru būs jāpielūdz un kur pielūgs. Patiesā Dieva draudze un kristieši, kā mēs teiktu, tiks vajāti, un Dievs ir sagatavojis savai draudzei glābšanas vietu. Atklāsmes grāmata 12. Nodaļa, 6. Man liekas, 6. Pants. Tāda ir draudzes situācija pēc Bībeles aprakstiem. Bet tad kaut kāda patiesā draudze, patiesā baznīca tajā brīdī, viņi vienkārši noies pagrīdē? Varētu domāt, ka tādas nebūs. Ka būs izšķīdis pilnībā? Jā, ka tas būs atsevišķas grupas, atsevišķas varbūt mājas draudzes, varbūt vēl kaut kas, varbūt pagrīdē, bet katrā ziņā tā mūs mudina domāt, ka draudzes kā tādas, kad Dievnami, kur varēs nākt un lūdzu nāciet, ka tādas nebūs. Jo viņa tiks vajāta. Vajāšana situācija norāda, ka tas, kas ir darīsies, darīsies pavisam savādāk. Pat vēl vairāk. 12. Nodaļa 6. Pants atklāsmes grāmatā rāda, ka
tas simbols, kā, ar ko tiek apzīmēta atklāsmes grāmatā un vispār simbola valodā, draudz ir sieva. Un te ir runa atklāsmes grāmatā skaidri par divām sievām. Viena tāda, viena tāda. Un šī patiesā draudz, tātad Dievs viņai sagatavojas kaut kur glābšanas vietu. Kur viņi tiks uzturēt? Tā ir tā aina, kāda ir par draudz pēdējos laikos. Bet tajā tālākajā es gribētu tos pēdējos laikus sašaurināt. Nu, es priekšu. Kā tad ir realitāte šodien? Tas, kas no kā Jēzus brīdināja un kas iesākās jau jaunās derības laikā, proti maldu mācības un viltus pravieši. Tie ir bijuši visos laikos praktiski. Visos laikos, bet es jau teiktu šodien zeļ un plaukstu. Bet varbūt tāpēc, ka mēs vienkārši tagad esam un mēs to tagad redzam. Tu domāji, ka mēs nedzīvojam tajā laikā? Nu, tieši tā, jo mēs lasām jau tajā laikā, bija, kas izgāja no draudzes un mēģināja pievilt cilvēkus. Mēs zinām, ka pirmajos gadsimtos tur bija lielas diskusijas un kas tik netika izslēgti no baznīcas. Nu, es nezinu, vai padomu laikos bija tik daudz, jo padomu laikos vienkārši visi tā maksa bija par smagu un lielu, kas jāmaksā, lai riskētu ar kaut kādu kultu vai... Labi, varbūt... Bet tagad mums tas vienkārši ir deguna galā un mēs redzam, mēs... Varbūt, ka tā ir, kā tu saki. Es gribētu teikt, ka tā intensitāte tomēr ir palielinājusies, bet lai būtu tā, nu, bet fakts ir fakts. Katrā ziņā konfesionālais spektrs ir paplašinājies. Jā, apmēram tā. Tā viņu bija visa jaunā derība cauri brīdina mūsu no maldu mācībām. No dažādām. Mēs pat šodien nezinām no kādām, bet viņas tur bija. Un es domāju, ka mazumā nav gājis. Tātad maldu mācības un viltus pravieši šodien ir. Nu, ja es tā pavisam teikšu, tad, kad es pasaku kaut ko, kas tā īsti nesaskan ar Bībeli, tā ir maldu mācība. Ja es nesludinu to labo vēstu, tā ir maldu mācība. Bet labi, maldu mācības atstāsim. Pasaule, Dieva iedibinātās vērtības mina kājām. Atkal skaidrs. Nu, ja mēs skatāmies to tuvāko, tikai paliekam pie mūsu valsts, pie mūsu dzemes, tad ir jāsaka, un pie savas konfesijas, es gribu teikt, ka šodien vairs neturās tā pie tām Dieva iedibinātām vērtībām, kā to darīja mana jaunībā, draudzes. Grēka un grēka nožēles jēdziens pamazam pazūd no garīgās leksikas. Mēs nevaram noliegt to, ka laikmeta gars ir ielauzies draudzēs vairāk nekā tas bija, teiksim, nu, 50 gadus apakaļ. Tie ir mani secinājumi. Mm-hmm. Es saprotu, ka varbūt pie visu tu nepiekritīs. Un katram mums ir savi... Mums ir uzskatu un vārdu brīvību. Baznīca ir apaugus ar daudz ko šodien. Ne viss, ko baznīca saka, ir evaņģelijs. Vispārējas frāzes par Dievu, par mieru, par mīlestību, par piedošanu un vēl par dažādām ētiski tādām labām lietām, tā vēl nav vēsts par Kristus upuri. Mm-hmm. Tā nav vēsts par glābšanu. Tā ir ētika, varbūt filozofija, varbūt psiholoģija. Ja mēs to sludinām, tad tas ir, protams, labi. Bet tikai tas nav evaņģelijs.
tas mūsu rūpju centrs pamazām kļūstam mēs paši. Tā kli pasaules tendence. Pasaulē, kas tad ir tas varenais pašlaik? Cilvēks. Cilvēku tiesības un viss kaut kas, un par to mēs cīnāmies no rīta līdz vakaram, un manas tiesības, kad tik tās netikt pārkāptas. Tā ir pasaule. Pa žēlumu tas ienāk arī draudze. Tad, kad es skatos dievkalpojumu, atkal šeit nav runa par Mateja dievkalpojumu, tie ir tādi vispārēji secinājumi. Tad cilvēks arī dievkalpojuma centrā sāk ielikt sevi. Mēs kalpojam, mēs darbojamies, tas mums ir jādara. Kur ir šodien Jēzus vieta mūsu dievkalpojumā? Kā mēs pasludinām to glābšanas vēsti tam grēcīgam pasaules cilvēkam? Kā tikt galā ar viņa problēmām? Nevis ar savām. Mēs, draudze, mums ir sadraudzība, mēs te paši visu kaut ko kalposim, strādāsim, dziedāsim, darīsim, slavēsim. Bet mūsu uzdevums ir pasludinātam grēcīgam cilvēkam. Kā mēs ar viņu problēmām tiksim galā? Šodien ir parādījušās jaunas problēmas. Varbūt ne jaunas, bet katrā ziņā viņas ir iznākušas gaismā. Tādas kā dažādas atkarības. Agrāk bija, nu kas tad bija problēma? Nu viņš ir dzērājis. Nu varbūt smēķe. Cauri. Tagad ir citu nebija. Tagad ir daudz citas. Jā. Nu ir homoseksuālisms un tā tālāk un tā joprojām. Vai sludināt mums tagad to evaņģēliju tikai tiem labākajiem grēciniekiem? Pēc mūsu standarta labākajiem, jā. Jā. To sliktos zīt projām? Nekādā ziņā to mēs nedrīkstam. Mm-hmm. Baznīcai ir jābūt nevis cilvēku diskriminējošai, bet cilvēku ietverošai. Baznīca ir vajadzīga visiem cilvēkiem. Dievkalpojums nav slēgts pasākums. Tas ir atvērts visiem. Visi nāciet. Visi tie sliktākie, kādi jūs esat. Visus citādāk domājuši un citādāk praktizējošus mēs jāicinām. Bet mēs nedrīkstam kā draudze attaisnot vai mēģināt attaisnot to, ko Bībele skaidri nosauc par grēku. Mm-hmm. Tas būtu arī ļoti sarežģīts tēmats, kuram varētu būt virsraksts, teiksim, modernais cilvēks un Dieva vārds. Bet katrā ziņā te ir problēmas. Te ir izaicinājumi. Te ir draudze. Ir draudzes dievkalpojums. Bet tas nevar būt draudzes tusiņš, jo mēs neesam tajā dievkalpojumā tikai draudze viens slēgtā vidē. To mēs varam darīt tad, kad mēs izsludinām tādu pasākumu. Te ir cilvēki, kurus mēs ieaicinām nāciet jūs grēcīgā ar savu grēku, ar savu ne tikai kristīgā vidē ar savu grēku, bet absolūti nekristīgā. Redz, un es saskatu, ka šodienas dievkalpojumi vairāk nepilto funkciju. Viņi ir pārvērtušies par pasākumiem, par sanāksmēm, un draudzes ir pārvērtušās par tādiem, nu, klubiem. Mēs esam pazaudējuši kaut kur to Kristus miesas, garīgās organizācijas būtība, garīgā organizma. Un mēs kļūstam par cilvēku organizāciju. Bet arī mēs esam cilvēciska organizācija, un reizē arī garīgs organizms. Arī, jā, bet kas ir primārais? Organisms. Organizācijai ir jābūt tik daudz, lai šis organisms varētu eksistēt. Mm-hmm. Un tad nu, nonāk pie tā... Jo tas organisms lielāks aug, jo grūtāk. Jo
stingrākai ir jābūt tai organizācijai. Mm-hmm. Man patīk tas salīdzinājums par miesu un skeletu. Ļoti. Kad ir vajadzīgs tas skelets, kas to visu notur kopā. Bet mums jāapzinās šīs lietas. Mm-hmm. Mēs nedrīkstam tā akli, nedomājot, iebraukt vienā grāvī. Mm-hmm. Un tad nu, mēs nonākam pie tā, ka mēs runājam garīgums bez reliģijas. Tad nu, mēs runājam par to, par draudzi un dievkalpojumu bez dieva. Mm-hmm. Kaut kāds vienkārši motivējošs labs. Jā, nu tā palasi teoloģiskus rakstus šodien, angļu, vācu, citās valodās. Un mēs atradīsim, ka cilvēki nopietni domājuši cilvēki, tā ir problēma. Garīgums bez reliģijas, mēs sākam runāt par to. Un tas ir ļoti populāri. Daudz saka, es esmu garīgs, bet ne reliģijos. Es pat labprāt gribētu, ka mēs tur mazliet pavadam laiku un padiskutējam par to, kas tas ir. Varbūt mazliet nobeigšu šo domu. Un tad draudze tā tad un dievkalpojums bez dieva. Reliģija bez dieva. Es lasīju. Nu, tas arī varētu būt tieši pie tā garīguma bez reliģijas. Ja? Es lasīju par tādu kustību, ko sauc par Sunday Assembly. Mm-hmm. Svētdienas kaut kā. Svētdienas asamblēja kaut kā. Ko tad viņi tur dara tajā kustībā? Viņi sanāk kopā, viņi padzied, mm-hmm. noklausās kādu labu uzrunu, lekciju, kaut ko, dzird interesantas domas, ko kādi tur pasaka. Bez dieva, bez personīgās ticības, bez bībeles, bez dogmām un jauki. Ja es zinu cilvēks, kas ir no apmeklējuši šāds pasākums svētdienā, no, aiziet kopā nodzēt Beatle dziesmas. Slikti. Es domāju, ka sekulāram cilvēkam tas ir labāk nekā sēdēt mājās. Jā, varbūt. Bet, protams, ka to par dievkalpojumu nosaukt nebūtu korekti. Mēs uzsveram garīgums. Jā. Bet garīgums pats par sevi kā jēdziens var būt nesaistīts ar reliģiju. Mm-hmm. Jēdziens garīgs var būt saistīts tā vispārēji ar cilvēku psihi, ar cilvēku intelektu. Mm-hmm. Vai var būt labs cilvēks bez reliģijas? Es zinu, cilvēks, kas ir labāk par mani un netic Dievam. Jā. Redzi, jā, var būt. Var būt labi cilvēki bez reliģijas. Mm-hmm. Bez, es mazliet vēl paplašanās, bez Kristus var būt labs cilvēks. Pēc mūsu standarta, kas ir labs, protams. Bet nevar būt glābts cilvēks. Jā, precīzi. Bet te ir tā problēma. Mm. Tad, lūdzu, varbūt reliģija, teiksim, es esmu garīgs bez reliģijas. Mm-hmm. Viss kārtībā. Bet tu neesi glābts. Nu, un kamēr cilvēks neapzinās to vajadzību pēc glābšanas, tikmēr viņš teiks viss kārtībā. Man apmierušas. Un tāpēc ir baznīca vajadzīga. Bet kam man baznīca? Tas ir jautājums, ko nu, arī cilvēki... Nu, tu nepārmainīsi to cilvēku. Tu nepārmainīsi cilvēku. Tu vispār nevar pārmainīt cilvēku. To var izdarīt tikai Dievs un Svētais Gars. Jā, bet nu, cilvēki reizēm saka, ok, es ticu Dievam, es pat varbūt ticu Jēzum, bet nu, un kam man iet uz to baznīcu, kur kā jau tu pats minēji sākumā... Tā ir cita lieta. Ja cilvēks ir atgriezies un kļuvis par Dievu bērnu, mm-hmm. tad man ir jāsaka, ka jaunā derība neparedz tādu iespēju, ka viņš varētu būt bez baznīcas viens pats individuāls kristietis. Tam ir jābūt tad kādiem īpašiem ekstremālajām situācijām. Varbūt tā ir vajāšana situācija, varbūt vēl kaut kāda. Es atceros, bija mēs ar toreizējo bīskapu Jāni Tervitu. Mēs bijām kaut kur Krievijā, un tad viens krievu bīskaps stāstīja par savu piedzīvojumu. Viņš aizgājis arī tur ciemos pie savu kāda brāļa. Un tas brālis teica, es pasaukšu savu kaimiņu. Ļoti labs cilvēks. Viņš ar tur
profesors kaut kur pasniedz vai kaut kā, viņš kopā parunāsimies tad tādu, nu, mazā grupa būs mums. Mm. Nu, ienāk tas kaimiņš ar, un viņš saka, un mēs pa diviem tad sākam viņu evaņģelizēt un viss, un viņš sēž nevienu vārdu, nesaka tas kaimiņš, tas tikai sāk smaidīt. Mm-hmm. Viņš saka, un tad bija pēc tādu brīžu, viņš saka, jā, un tas, par ko jūs stāstat, Jēzus Kristus, cik tas ir brīnišķīgi, tas brīnišķīgais Kristus, par ko jūs stāstat, ka viņš jau 20 gadus var būt arī mans pestītājs. Nu, redz, bet pavisam, tie bija padomu laiki, tie bija citi laiki, varbūt jā, mēs varam teikt, kāpēc viņš nemeklēja draudz vai jā. Kaut kā, bet tāda normāla situācija tā nav. Es gribēju tieši teikt, labi, tie bija mazliet citi laiki, bet šodien es šādu un tad dzirdu līdzīgus vārdus, kur nu, ticīgi cilvēki saka, man nav draudzes, es paskatos onlainā, vienā, otrā, trešā draudzē, nu, kur nu, mācīties man tajā brīdī uzrunā, mm-hmm. bet manā vai nu, nezinu, dzīves vietā vai kā, nav normālas draudzes, lai arī ko nozīmēt vārds normāla draudze tajā brīdī. Un tad es domāju reizēm, mēs meklējam ideālo draudzi, un tādu atrast laikam nav iespējams, vismaz ne šeit virs zemes. Vai es eju uz to nenormālo draudzi un lēnām mēģinu to mainīt, vai es vācu cilvēks ap sevi, dibinu draudzi, vai es tomēr ieslīgstu tajā situācijā un saku, nē, man nav draudzes. Un reizēm varbūt tu atzīsti, ka tas nav ok, tas nav viss kārtībā, ka tev nav draudzes, bet Nē, nu normāli tas nav. Ar tādiem cilvēkiem ir jārunā, un tomēr jāsaka, Bībele saka, Bībele runā mēs, Bībele runā cits citu, Jēzus saka. Ja tas ir kāds, nu, bet kā var būt, ja mani neinteresē mana ģimene? Tur ir slikti, jo mans brālis, viņš ir zaglis, viņš tur ir cietumā, mās ar varbūt vēl kaut kas es to, vai mēs uzskatītu, ka tā ir normāli? Nē. Nu, tā kā tā. Nu, bet arī šodien mēs runājam ar mums, nezinu, cik noskatīsies šo sarunu, nu, pāris simti gan jau būs, un varbūt tūkstots vai kā no viņiem skatās un zina. Mēs runājam šobrīd par to cilvēku. Viņš ir kristiets, viņš ir gatavs, minūtes 50 klausīties, kā mēs te kaut ko gudri spriežam, vai gudri, vai netik gudri, vai ne. Un viņam nav tās draudzes, bet ko darīt? Ko tu saki, iet uz vienkārši pēc adreses tuvāko, vai teikt, nē, man ir online draudze, es esmu onlainā? Vai online draudzes ir, mudina mūsu uz tādu bitīšu taktiku. Nu, mēs apstaigājam. Apstaigā vienu draudzi, apstaigā otru draudzi, apstaigā trešo, noklausās to un beigās konstatē, ka viss ir slikti. Nu, bet varbūt viņš teiks, vai viņa, bet es esmu, nezinu, uzticams Matejiec, es skatos Mateju tikai onlainā. Nestaigāju apkārt, neesmu bitīt. Es gribētu divas lietas ieteikt. Tam pašam cilvēkam lasīt Bībeli un lūgt Dievu, lai viņš mudina viņā ilgas. Mm-hmm. Un es gribētu, lai tādā gadījumā par to Mateja draudzes locekli, ko tu saki? Es nezinu, vai loceklis vai ne loceklis, es saku vienkārši tādas Jā, situācijas, es zinu. Lai diakona grupa arī parūpējās. Mm-hmm. Un cilvēki tie, kas draudzē, tad ir vadībā, domā, bet kāpēc šis cilvēks nenāk uz draudzi? Vai viņš ir sasāpināts, vai viņam kā? Un es domāju, ka te tas appusējais. Ja mēs zinām, ka tur ir cilvēks, kurš šā domā, tad ir jābūt tam appusējam. Nu, redz, laiks ir izmainījies, nenoliedzam. Mēs sakam tā. Tā ir realitāte. Es arī saku tā. Tad laiks ir izmainījies, bet kas tad ir izmainījies? Ja mēs mēģinātu tā uzreiz salikt pa plauktiņiem noformulēt. To mēs teiktu, vispirms jau kultūra vide. Un es teikšu, jā, un nevajag mēģināt
tagad atgriezties pagātnē, glorificēt pagātni un teikt, ka visam jābūt tā kā toreiz, tur manā bērnības laikā un viss. Tas tādas nostaļģiskas atmiņas, bet nevajag tiekties uz to. Tas ir izmainījies. Ir izmainījies cilvēks. Mūsu evaņģelizācijas objekts ir izmainījies. Viņš ir kļuvis izglītotāks. Es atceros Āgenskalna draudzē, ka es biju mazs puika, tad teicu, tiem diviem ir augstākā izglītība. Tagad tu sludini šodien tev pilna draudz ir ar augstākām izglītībām, maģistri, doktori, profesori un tie klausās tevi. Tātad cilvēks ir, evaņģelizācijas objekts ir kļuvis izglītotāks, gudrāks, analītiskāks, pragmatiskāks, ātrāks vispār pēc savas dabas, tehniskāks, viņš apzina visu kaut ko. Tātad izmainījies. Mēs paši ar esam izmainījušies. Mēs esam citādāk nekā mūsu tēvi vai vectēvi. Tās metodes, tās evaņģelizācijas metodes un iespējas ir izmainījušās. Ir dievkalpojuma pārraides, ir tehnikas. Tas ir labi un pozitīvi. Zin, kas vēl ir izmainījies? Sātans. Es domāju, ka viņš nav mainījies. Ka viņš, viņš ir izmainījies. Viņš ir kļūst modernāks. Es domāju, ka metodas dramatiski neatšķirās. Viņa. Es domāju, ka viņš ir tik moderns. Viņš tā prot uzspodrināt fasādi. Viņš ir kļuvis pievilcīgāks. Viņš ir izgudrojis jaunas metodes, lai pieviltu tai skaitā arī kristiešus. Tāpat kā interneta krāpnieki, tāpat kā telefona krāpnieki. Viņi arī meklē dažādas jaunas metodes. Un es tur nu pat izlasīju līdz galam, nesapratu, kas tur īsti ir. Bet atkal viņi ir pielāgojušies un sāk izmantot, lai mani apkrāptu mākslīgā intelektu. Neizbēgam. Jā. Sātans arī. Viņš vairāk nesaka, neklausi, to jau viņš gan neteica ēdenes dārzā. Dievu neklausi. Jēzus Kristus nemainās. Viņa darbs, viņa upuris, viņa vēsts nemainās. Tad, kad manam tēvam bija 60 gadi, tad draudz viņam gribēja uzdāvināt televizoru. Un pusdraudze bija apmēram tā, to nedrīkst, kādi piedauzīsies, ka mājās ir televizors. Es tagad negribu teikt, kā nu toreiz viņi tādu vai aprobežot vai... Savu taisnību viņiem bija. Tagad. Vai pa daudz svēt vai kaut kā, bet pats tā, pati tā pieeja. Vai tik tas nav grēks? Vai kristietis to tā drīkst darīt? Tad, kad es biju seminārā Vācijā, pavisam ne baptistu vidē, un tad mēs skatījāmies hokeju, jeb futbolu kaut kur, tā mūsu grupas, un tur tas tiesnesis kaut ko tur netā izdarījis, un viens tur iebrēcās vācu valodā, no, nevar iztulkot tā, bet nemaz nesliktu. Viņš kaut kā teica, nu tas tiesnesis gan ir plūme, man liekas, viņš pateica vācis. Un otrs pateica, kristietis tā nedrīkst teikt. Mainās cilvēks, kas pasludina. Mainās cilvēks, kam pasludina. Mainās pasludināšanas forma. Mainās gan vēstnes, gan klausītājs. Kristus nē. Vēsts nemainās. Kā lai mēs pasludinām tagad to nemainīgo vēsti? Nav viens atbildes. Bet mums tas jāsaskata, acu priekšā jātur, jo ir vēl viena lieta, kas nemainās, un tas ir draudzes uzdevums. Visos laikos, visos apstākļos paliek viens un tas pats. Kā Kristus miesai, tas ir mums, kā draudzei, sagatavoties Kristus atnākšanai, un kā nest Kristus vēsti pasaulē. Nemainās. Zīmju pētīšana palīdzēs man labāk izpildīt šo uzdevumu. Nu? Es vienmēr teikšu, kādam varbūt arī palīdzēs. Ir, ir nopietni jādomā, vai mēs neesam atkāpušies un nogrāvuši to, ko nedrīkstēja nograut.
Jā, es gribēju arī par šī. Vai neesam izmainījuši to, kam jāpaliek nemainīgam? Un tam noteikti ir divas puses. Viens ir, vai mēs neesam pieķēršies kaut kam, kas ir savukārt radikāli jāmaina. Es gribēju, jā, prasīt, bet kāda tad ir tradīcijas loma tajā visā? Jo mēs strīdamies par šiem jautājumiem laiku pa laikam. Nu, tur viens saka, ot, kaut vai tik muļķīgā piemērā kā mūzika. Saka, nē, ot, tās dziesmas tās bija īstās, tagad jaunās un tās neskaitās. Tas būtu, es nezinu, vai tu gribētu dzirdēt manas domas par mūziku. Nē, es gribētu domāt par tradīciju. Jo man kā mūziķim tas jau es esmu arī ar pagātni. Jā, jā. Es esmu mūziķis bijis un draudzes mūziķis bijis citā laikā. Un es negribu, kad tas laiks uzliek uz mani kādu, uz manu domāšanu kādu zīmogu. Es zinu, ka manas mīļākās dziesmas ir tās, kuras es klausījos un dziedēju tā, ka es atgriezos. Jā, bet... Bet Bībele saka dziedēt jaunu dziesmu. Vienmēr tas nozīmē ģenerēt kaut ko jaunu. Nē, tā Bībeles rakstu vienu no gan par kaut ko citu runā. Tā runā par jaunā dziesmu paliek nemainīga. Tā ir tā jaunā dziesma, kas man jādzied. Tas nav tā, ka katru dienu jaunu citu jāmācās. Redzi, tradīcijas uzdevums. Es jau teicu, tradīciju nevar glorificēt. Tradīcijas uzdevums pirmām kārtām ir brīdinošs. Tas palīdz labāk saskatīt. Tas ir kāds punkts, pēc kura mēs varam vērtēt arī šodien. Tur ir gan pozitīvais bijis. To mums vajadzētu mācīties. No to mums vajadzētu ņemt šodien. Tur ir negatīvais bijis. Ko viņi ir darījuši nepareizi mūsuprāt. Mums to nevajadzētu pašiem iziet cauri. Mums no tā vajadzētu atturēties. Bet tradīcija norakstīt, kā ar viens otrs mūsu valsts vadītājs ir izteicies publiski, kad pirms viņa te nekas nav bijis. Viņš ir atbraucis un tikai tad nu ir sācis nu te kaut ko. Tukšā vietā. Tukšā vietā. Redzi, nav tukšā vietā. Nekas nav tukšā vietā. No jauna ir jāpārvērtē, kas ir draudze, kas ir dievkalpojums, kas ir svētruna. Un uz šiem trim jautājumiem ir tās atbildes jāatrod un jāturāt spriekšā. Kas ir un kāds ir uzdevums? Mēs esam draudzes lomu novērtējuši par zemu. Tā nav tikai cilvēka sabiedrības grupa. Tas ir organisms, kuram dzīvību dod svētais gars. Tas nav kristīgo interešu pulciņš. Tā nav vienkārši mūsu sadraudzība. Bija Norvēģu mācītājs, nevis bija, bet viņš ir joprojām, doktors Karls Ferdinands Vislovs. Un es citēšu tā, varbūt mazliet es kļūdīšos kaut kur. Viņš teica tā, diemžēl pārāk bieži no kancelēm skan cilvēciski spriedumi un reliģiski viedokļi. Dieva vārda vietā skan vienkārši moralizēšana, suģistējoši vārdi un izteikumi. Un gala rezultātā no kancelēm reizēm vairs neskan Dieva vārds, bet reliģiska muldēšana. Skarbi. Nu, kad es izlasīju pirmo reizi, domāju, vau. Un tad ir jādomā, vai tomēr tā nav liela patiesība. Un divos virzienos es saskatās problēmas. Tā viena, pirmais virziens, mēs esam pazaudējuši Bībeles autoritāti. Tas tā izskan ļoti. Skarbi arī. Tradicionāli, jā, to, jā, viss tā, bet tā ir liela patiesība. Modernās Bībeles pētniecības metodas mūs ir noveduši pie Bībeles autoritātes pazaudēšanas. Mēs eksaģējam, mēs interpretējam, mēs tur griežam, mēs tur sakam. Dieva vārds no tā kunga nām ir pazudis. Arī skarbi. Un tā vietā, kas ir ienācis, tukšums nav palicis. Tā vietā ienāk cilvēciskā gudrība. Tā vietā ienāk tādas svētsvinīgas ceremonijas.
Bet ja vispār mēs sākam domāt, ka baznīcā vairs nav Dievu vārdu, un tu man nāk prātā ķēniņa Josijas laiks. Mm-hmm. Bauslības grāmata pazudusi. Pēc Mozes grāmatām viņai vajadzēja glabāties templī, tai bauslības grāmatai. Katru 7. Gadu, laikam, bija būdiņa svētkos viņa pārlasīja tautai priekšā. Templis pilns ar elkiem. Neviens nemaz nemeklē to pazudušo grāmatu. Kaut kādi priekšraksti ir? Atrod nejauši. Templja tur tīrīšanas un remonta laika atrod kaut kādu vecu manuskriptu. Mēs nezinām, vai tā bija visa Tora vai kāda īsāka versija tam, bet tas bija tempļa oficiāls eksemplārs. Atrod grāmatu. Visu laiku templis tur darbojas, kaut ko darīšu, kaut kādas svētdarbības notikušas bez bauslības grāmatas. Un tad tas rezultāts. Ķēniņš Josijas aplēš drēbes, metās zemē, ārprāts, mēs esam atkāpušies no bauslības. Augstais priesteris Hiskija, nē. Kuram vajadzētu, nu, augstais priesteris. Viņa jau uzskatā visi kārtībā. Darbošanās notiek. Notiek visi kārtībā. Un tā nu es gribu, tas jautājums man šķiet, vai tā bauslības grāmata šodien kristīgai draudzē nav pazudusi? Un ko tad, lai sagaida no draudzes, ja bauslības grāmata ir pazudusi? Ja šī vairāk nav autoritāte? Ja mēs neturamies ar abām rokām visos lēmumos, visā kā pie šīs? Nu, kas tad? Tad ienāk pasaulīgums. Tad ir organizācija. Tad ir prāts, tad ir filozofēšana. Kā pret visu to cīnīties? Es domāju, viens ir kā pret to cīnīties, otrs ir kā mēs neieslīkstam arī tajā, ka nu, mēs ieraugam, ka viss ir slikti. Un, nu jā, tad apātijā, ka mēs neieslīkstam, bet ka mēs ir gan ar piemēru, gan ar praksi. Redzim, man liekas, ja mēs domājam, ka vienmēr viss ir labi, nav progresa. Nē, es arī nesaku, ka viss vienmēr ir labi. Vienmēr ir jāatrod un jāredz sevī, kas es neesmu nekad pilnīgs. Un ja es iedomājos, ka es esmu nezinu, kas jau. Es esmu rakstījis savā tajā grāmatā, kā man Dievs ir sitis un mācījis, ja es mazliet to degulu uz augšu paceļu. Man ir bailes domāt, ka es kaut ko esmu izdarījis labi. Tāpēc labākais, ko tu saki, ir neslikt, jā. Bet es... jā, es saku neslikt. Jā. Redz, es domāju, ka tas, ko mēs esam pazaudējuši un kur mums jāatgriežas, ir. Tā viena bija te, un otrs ir turēt svētu. Mēs esam pazaudējuši svētumu izjūtu. Tas attiecās gan uz tādām... vispārējām attiecībām ar Dievu, gan attiecībā uz dievkalpojumu. Mēs esam pazaudējuši tad, kad mēs svinām dievkalpojumu, mēs esam pazaudējuši svētumu izjūtu. Tad, kad Mozus pieiet tuksnesī tur pie tā degošā ēkšķu krūma, viņš grib paskatīties, kas tur notiek, kas tur deg, Dievs viņam saka, stop! Tas nav pilnīgs aizliegums. Dievs nesaka, nenāc tuvāk klāt. Vispirms kaut ko izdari. Un kāpēc jādara kaut kas? Jo šī vieta ir svēta. Atkal un atkal mēs sastopamies Bībelē ar šo vārdu svēts. Tur ir runāts par svētu pienākumu, par svētu vietu pie pieminekļiem. Par svētu templi, par svētu zemi, par svētu kalnu, par svētu tautu. Jā, pat par svētu karu. Kāpēc? Tāpēc, ka pats Dievs ir svēts. Dievs ir svēts. Un tāpēc viss, kas attiecināts uz viņu,
Viņš tas ir svēts. Šī vieta tuksnesī ir svēta nevis tāpēc, ka tur ir kaut kāda baiglabā zeme, bet tāpēc, ka Dievs šeit atrodas. Mēs esam svēti, Pāvils saka. To viņš saka korintiešiem, svētajiem Korintā. Korintiešiem, kur ir vispār sliktāk kristieši vairāk nevar būt, visas nelaimes viņiem ir. Pāvils saka svēti. Nevis tāpēc, ka jūs būtu ētiski, bez grēka, bezvainīgi, bet tas vārds svēts, hāgios, tas nozīmē nevis ētisku kategoriju, bet nošķirtību priekš Dieva. Tas nozīmē, mēs piederam Dievam. Mēs nesam daļu no viņa svētuma. Un tur vēl ir interesanti tieši par šo Mozus sastapšanos ar Dievu. Tur faktiski divas lietas, ko ar to. Dievs grib parādīt, ka svētā Dievu priekšā jāpiet ar svētu bijību. Mēs to nevaram iet ar savu bravūru, ar savu lielumu. Mums ir jākļūst maziem. Dievs sagaida, ka mēs savu lielo esi noliksim, ka mēs pieejasim ar savu norimšanos, ar pazemošanos. Redz, atkal grieķu valoda ir labāk par latviešu. Latviešu valodā nav īsta vārda izteikt šo stāvokli. Un bieži to tulko kā bailes, bība, kas atkal, nu tad, jā, kaut kur citur ir Romie, tajām filipiešiem ir svēta bija, svētu drebēšanu. Mm. Bet te ir kaut kas, kaut kāds īpašs stāvoklis, tad, kad mēs sastopamies ar Dievu, kad mēs viņam tuvojamies. Tas ir dievkalpojums, kurā mēs faktiski sastopamies ar Dievu. Mēs pieejam ar šo īpašo stāvokli tur. Svēts. Bet tur vēl otra, otra lieta ir. Senajā Izrēlā bija paradums, ja cilvēks atsatījās no savu īpašumu un pārdeva to, tad viņš novilka savu kurpi un deva to tam, kuram bija jaunās tiesības uz īpašumu, tā ir Rutas grāmata, 4. Nodaļa, 7. Pants. Kurpju novilkšana bija, simbolizēja vecajā derībā Dieva tiesību atzīšanu. Dievs grib, lai viņš tiek atzīts kā valdnieks, kā kungs, kā tāds, kuram ir jāpakļaujās. Ir jānovelk kurpes. Tas tāds simbolisks izteiciens, bet man liekas, tas ir ļoti nopietni šodienas situācijā vispār cilvēkam, kristietim un draudzei. Kas mums ir svēts? Vai mēs vispār esam vērtību kaut kam mēs piešķiram vērtību savā dzīvē? Tas ir dievnams, tā ir draudze. Tad novilksim kurpes, tad, kad mēs ejam tajā dievnamā. Tad, kad mēs ejam uz draudzi, tad novilksim šī svētuma priekšā kurpes. Vai tad, kad mēs nākam Dieva priekšā lūkšanā, mēs novelkam kurpes. Ja mēs tikai, kungs, jā, paldies tev par šo dienu, man priekš rītdienas vajag to, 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 to. Tā nav kurpi novilkšana. Mēs tuvojamies svētajam Dievam, un tad mēs bradājam pa šo svētumu savām netīrijām kurpē. Un es domāju, ka dievkalpojumu mēs nevarēsim padarīt svētu ar kādām savām darbībām. Es kaut kā gaidu visu laiku to brīdi, kad uz to tai virzienā varēšu mazliet pavērst to. Mums latviešu valodā, laikam tas no vācu valodas nāk. Ļoti labi parādās, ka Dievs jau nāk un kalpo jums. Mēs jau tur varam lēkāt, kā mēs gribam, un skraidīt, un visu, ko mēģināt. Mēs, bet tā ir tikai atsaukšanās tam, ko viņš dara. Jā, mēs nevarēsim atrast vienu plāksteri, tagad ko pielipināt. Jā. Nu ir svētais dievkalpojums, un nākošais mēs to plāksteri paņemsim. Mums nu ir nesvētais. Svēts ir ik viens mirklis, kurā mēs esam kopā. Tam svētumam ir jābūt mūsos pašos. Jā. Ja mēs ejam, Dievam tuvojamies
nenovilkuši tās savas kurpes, tad mēs varam spraust kādu plāksteri, mēs gribam. Un tam svētumam mūsos ir jābūt ne tikai svētdienā, ne tikai dievkalpojumā. Nevienu rituālu, respektīvu darbību, ko mēs veiksim, mēs nevaram padarīt svētu. Interesanti pateica Raimonds Pauls, viņš teica tā, latviskums nav broša pie žaketes. Tam ir jābūt cilvēkā, viņa prātā un daļradē. Desmitniekā, ja es to pavērsīšu uz draudzi. Tas svētums nevar būt, un dievkalpojuma svētums nav broša, ko piesprauzt. Tas ir cilvēkā. Un ja viņš nav cilvēkā, tad var uz galvu stāvēt. Sirds ir jāpadara svēta. Un Max, tas laikam ir arī cilvēciski neiespējamais un grūtāk izdarāmais. Jo visu laiku es klausos, es domāju, jā, es visam piekrītu, bet kas ir praktiskais, kas ir jāmaina. Bet es gribu caur to praktisko darīšanu, bet to nevar izdarīt. Tas ir sirds stāvoklis, tas ir attiecības, tas ir... Dievkalpojuma svētums faktiski ir atkarīgs no tā, kādi mēs esam. Mēs, cik svēti mēs paši esam. Dievkalpojums drīzāk ir indikators, kas parāda, tad kādu mēs esam. Bet, ja mēs sakam un apzināmies, kā dievkalpojumu kaut kas nav kārtībā, tad faktiski ar mani kaut kas nav kārtībā. Un mums ir uzdevums nevis vienatnē atrisināt to problēmu, bet kolektīvi. Tad man vajag savest sev kārtībā, nevis rādīt ar pirkstiem uz visiem pārējiem. Un tad ar to svētumu, nu tādā tēlēni izsikoties, aplipināt pārējos ar tām ilgām pēc Dieva klātbūtnes. Tas jau arī ir iemesls, kāpēc ķēniņš Osī saplēš drēbes, kaisi, pelnus, jo viņš grib parādīt, tas nav tikai par mani, tas ir par mums visiem. Par tautu, jā. Par tautu. Svētumu izjūta, Matīs. Nevis svētulība, ka mēs pareizos vārdiņus runājam un tā tālāk. Tas man šķiet ir viens no iemesliem, kāpēc draudze no organisma kļūst par organizāciju, kāpēc vairāk nav dievkalpojums, bet ir sanāksme, kāpēc dievkalpojums pārvērsās par mūsu pašu uzkonstruētu un režisētu pasākumu, kuram tad mēs mēģinām pielipināt nu, kaut kādu svētumu klāt. Kaut ko nokrāsot svētā krāsā. Tā kā divas lietas es saskatu šodien. Bībeles autoritātes zudums un svētuma zudums. Bet viena lieta gan es teicu, ka nu, tas, ko var redzēt arī šobrīd, es gribētu teikt, jaunākajā paaudzē. Man liekas, ka cilvēki ilgojās pēc tām patiesām attiecībām ar Dievu. Vienīgi pietrūkst gudrības, kā tur nokļūt. Mums abiem tad ir tas jādara, jāved viņu uz turien. Protams. Tas ir mūsu uzdevums. Protams. Man ar vēl kaut ar esi vecs. Jā, mums vēl pēc tām svētrunām jāparunā bišķi. Nu jā. Jo mēs jau tagad aizējam pie tā. Mēs, jā, nu... Tā ir mūsu loma. Tas jautājums, ko es esmu dzirdējis bieži, ir, kas tad ir dievkalpojuma centrs? Svētruna vai vakarēdienas? Nepārprotam agrāk visi teica svētruna. Vai visi? Visi. Tu runā par reformāciju vai... Nē, es runāju par baptistiem. Ok. Par Latvijas baptistu draudzēm visi bīskapi un visi teica svētruna. Jā. Dieva vārds ir centrā. Tagad skan runas svētais vakarēdiens. Un man liekas, ka manuprāt, katram ir savu funkciju. Tā ir vairāk tāda luteriskā doma, ka visi dievkalpojums ved uz vakarēdienu, vai ne tikai? Es domāju, nē, jo mums vakarēdienas nav katru svētdienu. Es domāju, katram ir savu funkciju, bet... Darīsim vienalga, ko darīsim to svētbīgi. Pāvils saka korintiešiem, ja kas necienīgi ēd šo maizi vai dzer šo tā kunga biķeri. Sāk par sodu.
Runa nav par to, ka viņš ir necienīgs, bet ka viņš to dara necienīgā veidā. Es domāju, ka savā veidā dievkalpojums ir mistika. Nu, noslēpums. Ja? Šeit ir tas, ko tu teici, notiek savstarpēji kalpošana. Mēs kalpojam Dievam, bet Dievs mums. Un jau pats nosaukums dievkalpojums nes reliģisku slodzi. Man liekas, nevajadzētu arī tā mēģināt sadalīt, kas tad nu ir svarīgākais. Svētruna. Nu, tad jārunā par to, kas ir svētruna, bet tas, man liekas, ir saistīts ar jautājumu. Es esmu ļoti bieži dzirdējis arī no dažiem no studentiem, kur saka, tie tradicionālie dievkalpojumi mums jāatmet. Bet tur vienmēr ir runa par formu. Jā, mums vajag neformālus. Tas ir tas... Jā. Brīvāka stila. Jā, ko tas nozīmē? Ko mēs zem tā saprotam? Kāda atšķirība starp neformālu dievkalpojumu un kristīgu tusiņu? Tev noteikti ir sava nu, atbilde, bet es kā tās paaudzes pārstāvs. Var teikt, ka visbiežāk jau runa ir par to, ka mēs esam iesprūduši ne tajā gadsimtā. Un neviens tā vairs, nu labi, ne, vispār neviem reti, kad ir trapīgi. Bet vidējais cilvēks vairs nu, nesajūtu to kā savu formu un veidu, vai tas būtu par dziesmu, vai tas ir par runas stilu, vai ģērbšanās stilu, vai ko citu. Un vienkārši tu saproti, ka šādā veidā mēs diezgan ātri nu, vēl attālināsimies tālāk no realitātes un gribās uzrunāt un ar vēsti aizsniegt savus līdzcilvēkus un gribas būt īstiem, nevis tēlot to, kas tu neesi. Bet formai vienalga ir jābūt. Forma būs. Tur tā lieta, mums var nepatikt vārds forma vai liturģija. Jo, tātad, tas ir tajā brīdī, kad ir kaut kāda kārtība, tad tas tā ir organizēšana. Tas ir, bez protams. Formas mēs neiztiksim, bet forma nedrīkst kļūt par elku. Jā. Par noteicošo. Tad mēs visu dievkalpojumu padarīsim par reliģisku elku. Varbūt vaina ir, ka mēs dievkalpojumā mums vairāk nav Jēzus, bet mēs nodarbojamies ar Jēzu. Mēs pa viņu dziedam, mēs vēl kaut ko tur pateiksim par viņu. Bet centrā esam mēs. Bez tradicionālās formas iztikt, jo, to mēs varam. Bet ja mēs kaut ko mainām, tad tai maiņai jābūt pamatotai. Kāpēc? Protams. Ko tradicionālā forma traucē sasniegt? Tas, jā, tas ir retorisks jautājums. Ko ar šo jauno formu mēs izdarīsim labāk? Nedrīkst visu likvidēt ar saukli nost ar visu vecu. Protams. Ko? Un atkal ir tātad, varbūt, tas neformāli tad ir doma, ka jāatsakās no tradicionālās svētrunas. Es esmu pārliecināts, kad sauksim to par tradicionālu, par netradicionālu, bet uzrunai dievkalpojumā ir jābūt. Jaunās derības laikā nebija dziedāšanas, bet bija uzruna. Nu, bija gan dziedāšanas, taču Pāvils, ne tikai Pāvils, bet arī Lūka raksta, vai ne, kur viņi nāca kopā dziedēt himnas, dziedēt garīgas dziesmas, psalmas. Kādas tad viņiem bija tās garīgās dziesmas? Nu. Kas Baha jau vēl nebija? Ne, Baha nebija, bet nu, bija noteikti kaut kādas bija psalmi, jā, kuras viņi dziedāja. Jā, vecās derības dziesmiņas. Gan jau, ka bija arī kāda jauna. Nu. To mēs nezinām. No vecās mums... derības psalmiem, vai ne? Jā. Mēs nevaram pateikt, kādai svētrunai ir jābūt. Un tomēr dievkalpojums nedrīkst pārvērsties par šovu, nedrīkst pārvērsties par nospēlētu teātri izrādi, un tāpat svētruna nedrīkst būt mācītāja priekšnesums, kuru tad nu mēs sēžam un noklausamies. Svētrunai jābūt ir labi saprotamai, uzrunājošai, jāsit papieri, tikai nevis ar šovu, bet ar vēsti. Daži to mēģina panākt mākslīgu uzkurnājot, tur klausītāji jūtas. Ļausim, lai Dievs to dara. Bībeles patiesība, svētais gars,
mācītājs, klausītājs sirds. Sirdi jāizskar ar to runu mācītājam. Ne tikai prātu. Labi, protams, labi, ka dod vielu pārdomām arī. Bet tas mērķis ir pārveidot to cilvēku, kas ienācis. Kaut kam ir jānotiek klausītājām. Kaut kam tur ir jāizkūst, nevis jāiegūst zināšanas. Svētrunē klausītāju ir jāizmaina. Šodien mēs tā vīpsnājam par 3-4 punktu svētrunu. Tā ir tā tradicionālā, klasiskā svētruna, kurā ir 3-4 punkti. Kā var pateikt, ka tā 3-4 punktu svētruna klausītāji neuzrunā, neizmaina? Bet es pat nezinu, es saprotu, ka tā kā tas ir retorisks jautājums, bet es nezinu, vai kāds tā droši ir gatavs izdarīt apgalvojumu, ka nu, nekad un nekādos apstākļos neizmaina. Vienkārši saka, nu, šī ir vecmodīga forma. Nu, bet tas jau nesaka, ka viņi ir automātiski slikti. Tas ir gluži vienalga, vai viņi ir vecmodīgi. Jā, man ir jāskatās, ja tā vecmodīgā forma sasniedz mērķi, uzrunā un izmaina cilvēku, tad varbūt man jāskatās, bet vai tā jaunmodīgā arī to izdara. Mhm. Protams. Un dienas beigās mēs sludinām diezgan senu vēsti. Tā ir, mēs mēģinām skaidrot to veco patiesību, kur ir nemainīga. Nesen izlasīju pāvesta Benedikta 16. Tādus vārdus. Viņš teica tā, baznīca piedar Jēzum Kristum. Un tā nav laboratorija, kur eksperimentēt teologiem. Mm-hmm. Paprovēsim šitā. Nē. Mēs runājam par to, ka homilētikai ir jābūt kristocentriskai. Mums jādzīvo ar to ir. Man šķiet, ka tā problēma ir tur, kad ir pazudis svētums un bijība Dieva priekšā. Jādomā par to, kā mēs ar visu to apējamies, ar to svēto Dievu. Neiekritīsim tajā modernā pasaulīguma purvā. Neflirtēsim ar pasauli, tas ir bīstam. Jau vecā derība rāda, ka Dieva tauta bija atkritusi no Dieva, bet pravieši arī, priesteri arī. Tie, kuriem tauta bija jāgan, man šķiet, ka domāsim no jauna par veciem jautājumiem. Kas ir draudze, kāds ir draudzes uzdevums, kas ir dievkalpojums, kas ir dievkalpojuma uzdevums, kas ir svētruna, kāds ir svētrunas uzdevums. Un meklējot tās jaunās metodes, to jauno formu, nepazaudēt to galveno virzienu. Tas nozīmē to formu un formas meklējumos piesaistīsim klāt to Kristu. Palīdz mums atrast, kungs, lūksim, lai tas atkal no mūsu prāta izdomāt jaunu formu. Bet lai Kristus pats palīdz, rādi mums, kā lai mēs šodienas tautai varam pateikt to. Dievvārds jau mums aicina tādēļ mirdzēt kā zvaigznēm, jo labi, zvaigznes paši spīd, bet mums laikam neizdodas pašiem spīdēt, mēs varam tikai atstarot. Un tāpēc mums jāturās tuvu Kristum, jābūt tiem kristocentriskiem, un es domāju, ka tad būs labi. Būs labi arī šajā laikā, nu, un mēs kā draudze varēsim turpināt augt un plaukt un centīsimies. Nest svētību ikvienam. Paldies tev, Ilmar, arī par šo sarunu.